Ņemot vērā iedzīvotāju sūdzības par Urgas upes līmeņa paaugstināšanos, ko veicināja upes krastu aizaugšana, Ogres novada domas komunālā nodaļa lēma par iespējamo risinājumu meklēšanu, lai upi attīrītu. Mēs jau dažus gadus, nu vairāk nekā 6 gadi, 7, varbūt 8 gadi atpakaļ, esam tīrījuši to urdziņu pašvaldības līdzekļiem, jo bija nu, iedzīvotājiem sūdzības, ka upi te tā kā, nu, tad, kad lietus līst viņā pacelas un apludinā dārziņus, mēs bijām pieņemuši mērus un pa pašvaldības līdzekļiem, nu, mēģinājuši viņu iztīrīt. Un gan jau arī rezultāts bija, un šo gadu ietvarus arī nebija nekādas sūdzības. Bet tagad ar šo gadu, pavasari, jau nu, sāka ienākt sūdzības, kā Ogres gala puse, tā kā dārziņa, tā kā sāk, nu, tas ūdeņa līmenis sāk pacelties, un viņām dārziņa sāka apludināt. Un pēdējais pīlēns ir bijis tad, kad nesen šeit bija lieli tādi lieti augusta mēnesi, un bijām aizbraukuši uz vietas, un tiešām, nu, nu tā kā, nu, ļoti strauji ūdens pacelas, mājas nebija nopludinātas, bet, nu, tiešām, nu, pieņemam lēmumu, kaut ko vajadzētu darīt. Meklējam vainu, kas palietu, un bijām secinājuši, ka, nu, viņa apaugusi jau tā upite, urdziņi ir nogazes apaugušas, un koki, krūmi tur ir. Tā kā Urgas upīte pieder Zemkopības ministrijai, viņa uzdevums bija izpētīt upi un noteikt turpmākās darbības upes attīrīšanai. Septembra sākuma mēs dabūjam no viņam atbildi, kur bija aprakstīts, kādus pasakumus tā kā vajadzētu veikt. Un tur ir, protams, rakstīts, ka vajadzētu veikt attīrīšanas darbus, gultnus jāpatīra, jo tas viss aizsarējums, viņš trauca upes plūsmi. Nu, un tās pārunas mēs, protams, arī runājam par finansējumu. Un Zemkopības ministrija mums veicā aprēķinu, ka tie darbi izmaksātu aptuveni vairāk nekā 113 000 eiro, un tā ir pietikoši liela summa, un sākam runāt par to, kā varbūt varētu piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu. Un Zemkopības ministrija mums informēja par to, ka jā, nākamgad tāds finansējums varētu būt, un kā resošo izmeklējumu, ko mēs esam veikuši, mēs tā kā varētu startēt uz to finansējumu, ko mēs arī esam izdarījuši. Urgas upes attīrīšana paredzēta nākošajā gadā, bet līdz tam pašvaldības savu iespēju robežās sekos līdzi situācijai Urgas upītē. Sintie Lukša, Jānis Akmeņkalns, Ogres televīzija.